Re, viss ēters ir te! Šā gada maijā Latvijas preču eksporta vērtība bija 1,7 miljārdi eiro. Tas ir aptuveni par 455 miljoniem eiro vairāk nekā pagājušā gada maijā. Taču imports ir pieaudzis straujāk, sasniedzot 2,3 miljārdus eiro. Eksperti šos skaitļus vērtē dažādi. No vienas puses tas liecina, ka ekonomika par spīti starptautiskajai situācijai turpina augt, bet no otras globālais energoresursu cenu kāpums atspūgļojas arī ārējā tirdzniecībā un nozīmē to, ka Latvijai daudz vairāk nākas preces ievest. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Šā gada maijā, salīdzinot ar pagājušā gada maiju, Latvijas ārējās tirdzniecības apgrozījums raudzes gandrīz par 40% un šobrīd ir vairāk nekā 4 miljārdi eiro. Šajā grafikā redzamas eksporta un importa vērtības. Šogad maijā Latvija ir eksportējusi preces par summu 1,7 miljārdi eiro. Tas ir par 36% vairāk nekā pērn šajā periodā. Taču imports ir krietni lielāks. Maijā Latvija ir iepirkusi no ārvalstīm preces par 2,3 miljārdiem eiro, kas ir par 42% vairāk nekā pagājušajā gadā. Tas ir negatīvā kārjā tirdzniecības bilants, kāda mums vispār bijusi, bet, teiksim, pārspējot 2008. Gada līmeņu, un tas tieši lielā mērā ir dārgiem energoresursiem, un saprotams, protams, ka mēs šobrīd tikai sākam importēt šos dārgos energoresursus, un tā tendence visticamāk turpināsies. Ir arī labas ziņas. Eksports tomēr aug, un tas ir vērā ņemams Latvijas ekonomikas balsts, uzskata Āboliņš. Būtiski pieauga koku un tā izstrādājumu, kā arī koku ogļu eksports. Vairāk nekā uz pusi šogad maijā pret pagājušā gada maiju, bet arī koka imports pieauga gandrīz uz pusi, lielākoties uz Baltkrievijas koksnes rēķina. Energoresursiem īpaši cenu kāpums ir ļoti milzīgs, tādēļ arī, teiksim, tāda starptautiskā tirdzniecībā, savstarpējā tirdzniecībā šī apjoma uzrāda pieaugumu. Noteikti, ka arī, teiksim, šie resursi ir ar lielu pieprasījumu, jā, un noteikti arī, ka Latvija, izmantojot savu, teiksim, tranzītu plūsmu, jā, var apkalpot šo pieprasījumu Eiropā. Maijā Latvijas svarīgākie eksporta partneri bija Lietuva, Igaunija un Vācija, bet importa partneri – Lietuva, Vācija un Polija. Ilja Kozincovs-Peršovics, Latvijas televīzija.